Es pastāstīšu par to, ko mēs noskaidrojam attiecībā par siltums saules cēloņiem, izmantojot attālās izpētes datus, vai precīzāk sakot, satelīta attēlus. Savā prezentācijā ļoti īsi pieskaršos enerģijas bilances teoretiskiem aspektiem, tad izstāstīšu par šīs siltums saules novērtēšanas metodiku un rezultātu, ko mēs ieguvām. Tātad enerģijas nezudamības likums strādā. Tā enerģija, kas nāk no saules, kas ir lielākais enerģijas avots, faktiski var aiziet vai nu latentajā siltumā, respektīvi siltums, kas tiek izmantots iztvaikošanai, sajūtējumā siltumā vai virsmas absorbētajā enerģijā. Un šie lielie siltuma, teiksim, bilances rādītāji ir saules enerģija, atmosfēras enerģija un virsmas uztvertā enerģija gan garajā, gan īso viļņu staru spektrā formulās. Es neiedziļināšos, bet tā pamatdoma ir tāda, ka, lai saprastu, kas mums varētu būt gan nākotnē, gan arī tas, kad varētu būt šīs atšķirības visizteiktākās, mēs paņēmām Rīgas meteostacijas datus un izreikinājām tā saucamo humidex vai mitruma indeks, kas tiek izmantots, lai noteikti, kāda ir komforta sajūta cilvēkam atkarībā no temperatūras un relatīvā mitruma. Un faktiski, ja šis rādītājs ir līdz 29, tad īsti diskomforta nav. Savukārt, ja viņš pārsniedz 45, tad faktiski tas ir ļoti bīstami un ir iespējami karstuma dūrieni. Saliekot šos datus kopā, varam redzēt, ka pēc Rīgas meteostacijas datiem lielākais karstums mums ir bijis 2010. gadā un 14. gads arī, kad ir jūlijā, augustā ir diezgan ilgi bijis šis indeks vērtības lielāks par 30. Proti, kad ir šī paaugstināta bīstamība. Kādu mēs datus izmantojam? Mēs izmantojam satelīta attēlus, Landsat 4, 5 un 8, kur pikseļu lielums ir 30 x 30 metri, savukārt termālo datu šis uzmērāmais pikseļu lielums ir 100 x 100 metri, bet viņi paši jau viņu pārrēķina un piesaist katram no šiem 30 x 30 metru pikseļiem. Satelītiem, ja teiksim, Landsat 5 bija 7 spektru joslas redzamajā gaismā, tuvā infrasarkanā, vidējā infrasarkanā un tālā infrasarkanā, tad 8. Landsatam jau ir šīs joslas ir 11. Otrs izvērtējot, izejot cauri visiem šiem karstuma viļņu datiem, nevienmēr bija pieejams bildes, labi attēli. Es nezinu, laikam peli jūs tur neredzat, bet šī attēlā var redzēt, ka Rīga ir zem mākoņiem, īsti no tādiem datiem neko izreikināt nevar, bet 14. gada 3. augusts bija bildi, kad faktiski virs Rīgas mākoņa nebija, bija tikai atsevišķās vietās. Otrs informācijas avots, kas mums bija Rīgas pilsētas aģentūras un arhitektu aģentūras dotā informācija no Rīgas topografiskā karta un lidar dati, tas ir laser skanēšanas dati, kurus mēs arī varējām izmantot, lai šo modeli izstrādātu vai izvērtētu. Ja mēs runājam par virsmas temperatūru, formulās neiedziļināšos, bet tā pamatdoma ir tāda, ka to nosaka gan tas, cik tālu ir konkrētajā brīdī, relatīvi tālu ir Zeme no Saules, kādā leņķī ir Zeme attiecībā pret teiksim, Saules stariem, kāds ir atmosfēras gaismas caurlaidīgums, kāda ir attiecīgās Zemes virsmas emisivitāte
Un šos rādītājus visus var izreikināt, izmantojot Landsat, vai aproksimēt, aptuveni izreikināt, izmantojot Landsat šīs 11 termālo joslu, tas nevis termālo, bet 11 joslu, spektrālo joslu datus. Šī laikam ir tā svarīgākā karte. Tā ir izreiķinātās virsmas temperatūras, kādas ir Zemes virsmai. Acīm redzami ezeri un upes ir tie, kas ir ar zemāko temperatūru, kur apmēram 20 grādi, un apbūvētajā vai pilsētas centrālajā daļā tur jau ir ap 40 grādi šī virsmas temperatūra. Ejot cauri šim netos starojumam, faktiski mēs norēķinām gan kāds ir teiksim, šī tīrā starojums, proti summa no zemē paņemtās, teiksim, virsmā uzņemtā, absorbētā siltuma, sajūtamā siltuma un evapotranspirācijā izmantotā siltuma, tad sajūtamais siltums sanāk ir vislielākais arī šajās apbūvētajās teritorijās. Savukārt, ja mēs paskatāmies enerģiju, kas ir vairāk iztērēta vai absorbēta, tad ūdens ir viena no tām vietām, kas visvairāk šo enerģiju ir absorbējusi. Savukārt, latentais siltums visvairāk tiek izmantots vai, teiksim, parādās visaugstākās vērtības vietās, kur ir veģetācija. Viens no rādītājiem arī ir virsmas albedo, un, kā redzams, ūdeņi ir tie, kas vismazāk atstaro šo enerģiju atpakaļ, ja mēs salīdzinām ar vietām, kur ir atklāts vai, teiksim, smiltāji. Viens no rādītājiem, kas ir nepieciešams, lai šīs parametras noskaidrot, ir tā saucamais normalizētais veģetācijas indeks, kas faktiski ir sarkanā un infrasarkanā starojuma joslu attiecība, jo šis indeks ir augstāks, jo potenciāli tur vairāk ir veģetācija. Vēl viens rādītājs, kas tika izmantots, ir tā saucamais lapu platība indeks, kurš pamatā ir balstīts uz atkal citos pētījumos noskaidrotām sakarībām starp normalizēto veģetācijas indeksu. Ir tāds rādītājs kā debesu skata faktors, kas norāda, cik daudz no debesu juma, ja tā varētu teikt, ir atklātas debesis, un kā var sagaidīt, virs ūdeņiem šīs atklātas debesu, šis skata faktors ir vislielākais. Tāpatās cik daudz virsmas sasils vai cik daudz enerģijas dabūs atkarīgs no tā, vai ir vai nav ēnā, un arī šī gadījumā sanāk šīs atklātās vietas, ūdeņi ir tie, kur ir visvairāk vai vismazāk ēnā bijuši, ja mēs skatāmies konkrēto datumu, kad šis satelīts lidoja. Viens no rādītājiem, kas pēc literatūras ir nozīmīgs temperatūras, teiksim, pilsētas siltuma salas noteikšanā, ir ūdens necaurlaidīgo virsmu īpatsvars. Šo rādītāju mēs dabūjam no topogrāfiskajām kartēm, pieņemot, ka ūdens necaurlaidīgās virsmas ir ēkas un ceļi. Šī attēlā redzam jau tie konkrētie dati, kas ir no topogrāfiskās kartes, un šis jau ir vispārinājums, cik izreiķināts ir, cik procenti no 1 hektāra liela pikseļa konkrētajā vietā ir ūdens necaurlaidīga virsma. Vēl viens rādītājs, kam pēc literatūras ir būtiski ietekme uz temperatūras, ir apbūves intensitāte, proti virszemes stāvu skaits uz platības vienību. Arī šo rādītāju mēs izrēķinājam. Nākošais solis bija šo siltuma datu un fizikālo datu sakarību izpēte. Tā kā literatūrā ir daudz un dažādi šie indeksi, mēs izrēķinājām vēl papildus
31 indeksu, kas ir ūdens indeksa, apbūves un atklātu vietu indeksi, veģetācija indeksi. Tad starp šiem rādītājiem mēs mēģinājām noskaidrot, mēs tam aprēķinājām korelācijas, šo faktoru, teiksim, matemātiskai aproksimācijai izmantojam regresijas analīzi un pēc tam teritorijām veicam klasteru analīzi šiem 31,000 hektāru lielajiem gabaliem, lai skatītos, kā tie telpiski izvietojās. Tad ir korelācijas, mēs pirms norēķinājām indeksu savstarpējās korelācijas, tas ir tīri matemātiski, lai izslēgtu cieši korelējošos rādītājus un neiekļaut viņus tālāk regresijas aprēķinos. Un otrs mēs īpaši skatījāmies, kuri no šiem daudziem indeksiem un rādītājiem korelē ar virsmas temperatūru iepriekš uzmērīto. Un faktiski apbūves vai šī ūdens necaurlaidīgo virsmu indeks ir ar visaugstāko korelāciju ar temperatūru, protams, pozitīva korelācija, savukārt negatīva korelācija ir tas ir normalizētais ūdens diferences indeks, kam ir visbūtiskākā negatīvā sakarība. Jā, tālāk mēs veicam regresijas analīzi, un no pārbaudītajiem rādītājiem faktiski ir četri tie, kas potenciāli izmantojami, lai aprakstītu, cik daudz ir kāds ir potenciālā šī virsmas temperatūra, un faktiski šī gadījumā sanāk, ka būtiskākais rādītājs ir šis ūdens necaurlaidīgo virsmu īpatsvars konkrētajā 100x100 metru kvadrātā, un šis rādītājs viens pats izskaidro, šim korelācija izskaidro 60% no kopējās datu izkliedzes. Papildus liekot pārējos rādītājus, cik procenti ir smiltājs, cik procenti ir mešs un ūdens kopā, mēs varam palielināt šo izskaidrotās daļas apjomu. Otrs ir, ka mēs norēķinājam šos pašus rādītājus izmantojot tos zemes klājuma veidus. Un arī šī gadījumā ir izveidot regresijas vienādojumi, kur šis apbūves blīvums ir viens, tas ir ūdens necaurlaidīgo virsmu īpatsvars viens no būtiskākajiem rādītājiem. Otra lieta, ja šo grib vispārināt, teiksim, uz vietām, kurām mums nav zinām konkrēti mērījumi vai precīzās zemes lietojuma veids, šīs sakarības var izrēķināt arī izmantojot veģetācijas indeksus vai tā saucamos apbūves un atklāto vietu indeks. Šī gadījumā pat tā sakarība sanāk pat ciešāka nekā no fiziskajiem vai zemes lietojuma veidu datiem. Jā, un tālākais solis jau bija kaut kādā veidā klasificēt vai grupēt šīs dažādās vietas, kas, teiksim, veidot līdzīgas. Mēs izmantojam kā vidējo vai, teiksim, 8 klasteru grupu, un kā rādītājs izvēlējamies ūdens projektīvo segumu platībā, necaurlaidīgo virsmu procentu, ūdens procentu un mežainumu procentu, un vēl kā viens no rādītājiem parādījās arī šis rādītājs savī, kas ir augsnes koriģētais veģetācijas indeks, un faktiski Rīgas teritorijas šī gadījumā var sadalīt 8 dažādās zonās, kur viena zona, kurā dominē ūdens necaurlaidīgās virsmas, tad ir vietas, kur ir ūdens necaurlaidīgās virsmas un veģetācija, kas nav mežs, tad ir ar mazāku šo ūdens necaurlaidīgo virsmu īpatsvaru, tie ir procenti, cik no pikseļa. Un veģetācija, kas nav mežs, meža teritorijas, ūdeņu teritorijas un teritorijas, kurās ir gan mežs, gan ūdens necaurlaidīgās
teritorijas. Tāda izskatās šī karte, un tas, kas, es nezinu, vai jūs varat tur redzēt, bet katrā gadījumā tā analīze bija katrā no šīm zonām, es viņām devu nosacītos nosaukums, var redzēt, ka tās vietas, kur ir apbūve, vai precīzot vietas ar ūdens necaurlējuma slāņiem, šī temperatūra vidē ir 40 grādi, tai pašā laikā virs ūdeņiem viņi ir 20 un, nevaru šajos mazos cipariņos saredzēt, bet nedaudz pār pat 20 grādiem. Jā, un tas faktiski ir izējas materiāls tālāk domāšanai, ko darīt. Ja mēs runājam par turpmākiem, acīm redzot, svarīgi arī ir ēku un infrastruktūras izvietojums. Šī brīdī faktiski nav izmantots vienādojumos gaisma plūsmu modelēšana, bet, kā zināms, gaisa plūsmām ir ļoti būtiska nozīme enerģijas bilancē, jo, teiksim, aiznesot prom vai atnesot mitro gaisu no ezeriem, tiek mainīts tā, gan temperatūra, gan arī komforta sajūta. Jā, tas bija tas, ko es gribēju izstāstīt.